Labdien, esiet sveicināts vēlreiz no majoriem no Jūrmalas. Atgriežamies mūsu saulēnajā piekrastē, kas laikam tomēr arī gan saulēna šajā brīdī. Un man blakus ir Vīngraudiņa. Sveiktīn! Sveiki! Nu ko, ir ieskarījies lēnām turnīrs, vai ne? Kāds tev pašai ir tāds citādienas svētku sajūta vai tāds nav pašai satraukums, nav pašai jāiet laukumā laikam? Jā, man ir tāda ļoti divjāda sajūta, no vienas puses tāds miers, un es varu izbaudīt atmosfēru, kas ir tik fantastiska šeit, bet no otras puses gribētos pašai uzspēlēt Jūrmalā, jo šeit vienmēr tik jauki spēlēt. Atceries, nevis 4 gadus apkaļ, bet 3 gadus apkaļ, kad jums bija jākvalificējās olimpiskajām spēlēm toreiz, jūs arī toreiz atspēlējāties, es vēl pastījos speciāli, tas laikam bija traks mačs toreiz, ja tu tagad atceries, paskaties atpakaļ, kas ir bijis tieši uz olimpiādu kvalificējoties, tā laikam tāda nervu spēle bija. Godīgi sakot, viss saspringtākā spēle manā mūžā dzīvē, un tā eiforija, ko es izjūtu pēc tam, man šķiet, ka es nekad mūžā tādas sajūtas vēl nesijūtīšu, tā kā jā, uz mūžā atmiņu noteikti. Kas varbūt mūsu meitenēm pie pastamies tagad pirmās spēles ir aizgājušas, zaudējām tomēr lietuvietēm, kas varbūt pietrūk, tu pats skaties tās spēles, bija šeit klātienē? Jā, skatījos abas spēles, un mūsu meitenes noteikti var nospēlēt labāk. Mēs paši ar Nasti esam trenējušās ar viņām parastos treniņu apstākļos, kuros viņas spēlē daudz tāds pārliecinošāk. Varbūt mazliet uztraukums, ko jau tomēr tās spriedze šajā turnīrā ir diezgan jūtama, tikai tas fakts vien, ka tu zini, ka teorētiski tā olimpiskā biļete ir tik tuvu. Tāpēc varbūt vajadzēja vienkārši vēl atbrīvoties vairāk meitenēm, bet uz nākošo spēli viss iespējas vēl. Mēs jau dzirdām fonā, sāk arī informatāri sunāt, pēc nepilnām 10 minūtēm arī sāksies kungu duels. Mūsu latviešu džeki dosies laukumā pret Beļģiem. Cik daudz tu zini varbūt par mūsu džekiem? Seko viņiem līdz man Mārtiņš tomēr jau gatavojās savai, cerams gatavojās 4. Olimpiādai. Vienu viņš izlaid uz Rio, viņš nebija, bet iespējas atkal ir tik, cik tu varbūt seko džekiem līdz un kā varbūt izstāst tās cerības mūsējās. Tu tomēr izvilk to. Kā Mārtiņš teica, paldies Tīna. Labo izloze. Es džekiem sakoju līdzi, visu par viņiem zinu. Par Beļģiem gan es neko nezinu, tā kā tiešām es domāju, varētu būt, ka viņi varētu būt diezgan vāji, jo nav redzēti stiprākos turnīros. Bet par to it kā vieglo izloze, grupa varbūt viegla, bet pēc tam jau play-offos ir jāspēlē pret visām stipriem komandām. Tā kā vismaz varbūt viņi varēs iespēlēties vieglāk turnīrā. Par to, kā jums pašām iet šobrīd arī tomēr. Beidzot ir izdevies turnīrs, es pat tā gribētu teikt, ir medaļa atvest mājās. Kā gaitējā tomēr izdevās divreiz uzvarēt ranga līderis arī šajā pēdējā turnīrā Čehijā. Kā vērtējat varbūt to sezonas nogrienas šobrīd? Esam labā formā, bet mēs vēl joprojām visu, viss ir izplānots priekš olimpiskajām spēlēm. Katra diena nākošajām 40 dienām līdz Parīzē. Un lai arī esam labā formā, tomēr šobrīd būs mazliet pauze, un tad mēs atkal tādu pēdējo uzrāvienu uzsāksim pirms Parīzes. Un es domāju, ka viss būs kārtībā, jo pagaidām pēc, kā teici, medaļa ir, un tas tāds mazs pierādījums tam, ka viss ir kārtībā, ko mēs daram, ir labi, un tā tikai jāturpina. Tad šobrīd tāda neliela atelpa, neliels nedēļa pauzīte, vai kāds tas grafiks turpmākais plānoties? Tā kā tu teici, jau 40 dienas praktiski palikušas olimpiādei. Kas ir jāizdara, kādi ir tie darbi, lai mēs atkal redzētu jūs vismaz pusfinālā? Jā, mums tagad būs pēdējais tāds pakāpenisks kāpums līdz olimpiskajām spēlēm. Būs nedēļa ar treniņiem, salkrastu kokteilis, tad štāda vīna un tad Parīzes olimpiskās spēles. Tā kā tā celsimies uz augšu ar sacensību nozīmi. Tu jau pieminēji salkrastos, tātad spēlēsiet arī Latvijas čempionātā, ir plāns uzspēlēt. Jā, nevaram sagaidīt. Visi latviešu fani, ja vēlaties mūs redzēt Latvijā klātienē, tad dodaties uz salkrastiem. Dzirdam jau Beļģija un nāk laukumā, un, protams, arī latvieši, tur vēl lielākas emocijas ir pa mūsu pirmo spēli, varbūt cik daudz, kas ir jāizdara Adrim un arī tā. Es domāju, ka Ardis ar Artur ir labāka komanda, un ja viņi nospēlē savā līmenī vai kaut vai vidū, vai viņam vajadzētu uzvarēt. Bet, protams, ka vienmēr var arī zaudēt, ja tu slikti nospēlē, tā kā galvenais viņam atrast to ritmu un pašpārliecinātību. Par to varbūt kā šis turnīrs ir organizēts, tev paši jau pat jau teica, ka pietrūks spēlēt varbūt Jūrmalā. Ja tomēr tur patiek prīvē korti kaut kur ir pati, negrib uzēt uzskrēt kaut kur mājas smiltīs nevis palākāt. Mēs te pat trenējamies burtiski katru dienu šajos laukumos, tā kā varbūt gluži brīvot brīvajā dienā es to nedarīšu, bet jā, šeit ļoti jauki spēlē tiešām. Ja tu salīdzini varbūt ar pasaules tūras posmiem, kā teikt, no ārpuses šeit viss noorganizēts, tas, ko tu redzi šeit, kāds ir tas līmenis, kā tu vari salīdzināt to, ko mūsu cilvēki ir paveikuši šeit Latvijā?
noteikti virs vidējā līmeņa organizācija, fanu, tas, ko fani var darīt arī ārpus laukumiem, ir daudz augstākā līmenī kā dažas elitas, piemēram, un tas vispār ir sāpīgs jautājums, jo pasaules tūra šobrīd atrodas diezgan tādā nestabilā stāvoklī, daži turnīri ir izcili, daži ir drausmīgi, un paldies Dievam, Jūrmal ir viens no tiem tuvu izcilajiem turnīriem, tā kā par to ir lepnums. Atgādīju varbūt skatītājiem, kur ir jābūt nākamās trīs dienas? Šeit Jūrmalā, Majoros, tieši šeit, šajā vietā. Ko es domāju, ka lēnām arī dosim vārdu mūsu spēles komentētājiem, tā kā... Vai tu... Lai veicas Jāni, Kaspar, tu jūs varat. Nē, man tikko pateica Celsiņā, ka mums vēl ir jāparunā, ka nedosimies viņiem vārdu, bet tomēr arī viņi abi divi ir gan ilgi bijuši tajā volejbola video un vienmēr komentējuši tos turnīrus arī, kas varbūt ir tāds, es nerunāsim par ko spēles komentētājiem, bet kopumā, kas ir bijuši tavs varbūt tās patīkamākās atmiņas no Jūrmalas un varbūt arī no citiem turnīriem pēdējā laikā tieši. Mēs ar Našu beidzot pagājušajā gadā sasniedzām to brīdi, ka mēs kāpām uz pjedestāla Jūrmalā, jo iepriekš mēs bijām spēlējuši daudzos turnīros, bet pieaugušo konkurencē tieši uz pjedestāla kāp nebijām bijušas. Tas bija ļoti patīkami un tik ļoti palika atmiņā, kā kā mēs pēc spēles, kad dabūjām bronzu, visi sauc Latvija un Malači, Malači, tas tā skudriņus uzzina un bieži tādi brīži dzīvē negadās. Cik reāli ir varbūt kādā citā Latvijas pilsētā tieši jūras krastā uzrīkot šādu turnieru, varbūt mums ir Ventspils, Liepāja, tomēr tādas vietas, kur, ok, saprot, Majori, mums tie tu Rīgai viss, bet arī šāda līmeņa turnīra, cik reāli būtu tur uztaisīt, kā domā? Nē, nu, reāli noteikti. Ventspilī, Liepājā, kāpēc ne, Pludmale ir pietiekami plata, un es arī domāju, daudzās nejūras pilsētās varētu uztaisīt fantastisks turnīrs, tā kā Latvijā visas iespējas noteikti. Kas varbūt tagad ir, ok, tu teici jau par olimpiādi, jo mēs runājām tie mazie mērķīši, mēs gribam kaut ko runāt par to olimpiādi, viņi tomēr tuvojās lēnām, un kas ir tas, ko jūs gribat šogad sasniegt olimpiādē? Mēs gribam sasniegt to, ka mēs nospēlējam katru spēli uz savu labāko rezultātu, jo tagad pasaules tūrē ir tāds brīdis, ka jebkura komanda var uzvarēt, un medaļnieces ir tā, ka ir 10 dažādas komandas, kas var iekļūt medaļās, un es nebūtu pārsteigt par nevienu no tām 10 komandām. Un mēs arī esam vienu no tām 10 komandām, un tāpēc drīzāk ir jāvirza mērķis nevis uz medaļu vai vietu, bet uz to, ka tu nospēlē savā līmenī, jo tas nozīmē, ka mēs uzvarētu tās sev līdzīgās pretinietas, un tad arī dabiski rezultāts nāk. Tā kā jākoncentrējas vairāk uz to savu sniegumu, nevis uz eksternāliem faktoriem, kā cipariem, medaļām, tādām lietām. Okay, Tīna, mēs lēnām varam tagad jau gan sveicināt. Komentētājs jau mums būs jādod vārds Kasparam Timermanim un Jānim Celmiņam. Tīna, es tev teikšu lielu paldies, ka atradi laiku. Izbaudi skaisto laiku, izbaudi no tribīnēm šo volejbolu. Un gaidam mēs arī tevi olimpisko spēļu laukumos Parīzes. Starp citu par Parīzi runājot, cik excited es par tā gribētu uzvilkt, to es par to, ka būs jāspēlē Parīzes centrā. Es jau jokoju visiem saviem draugiem, ka vienīgā lieta, ko man vajag, ir aizbraukt uz Parīzi, dabūt bildi, kā es servēju un ka fonā ir Eiffeltūrs, un es jau būšu priecīgi un vairāk neko man nevajag. Tā kā tas tā joks, bet ļoti, ļoti nevar sagaidīt šo turnīru. Super, liels tev paldies, Tīna. Vārds komentētājiem baudām Pludmales volejbolu un par Latvijas uzvaru.